mēs bijām sarunājuši, ka mēs improvizēsim. Tā kā nebrīnīties, ja es sarunas laikā arī jūs kādam palūkšu. To mēs neesam sarunājuši, bet esiet gatavi apliecināt. Un kā Pēteris saka, būt vienmēr gataviem dot norēķinu par to cerību, kas ir mūsos. Kā priesteris Andris Marijas sacīja, ticība ir dāvana, un tā pieaug, ja mēs tajā dalāmies. Nāk prātā tāda līdzība, ja mēs paņemam labības spaiņu un saberam vienā vietā, mēs zinām, kas tur izaugs, kas tur neizaugs. Pat ja tur ir laba labība, un jau ir daudz. Bet ja to izkaisi, ja to sēj, tad tā tiešām kļūst laba. Tās kļūst arī daudz. Un es domāju, ka tāds ir arī kristiešu uzdevums. Ja mēs nevēlamies runāt par Kristu, tad patiesībā mēs kaut kur pilnā mērā vēl neesam izplētuši ticības guras. Mēs kaut kur šo dārgumu slēpjam. Un mēs nodaram pāri sev, nodaram pāri citiem. Tas var būt ģimenē, darbā. Jo varbūt tieši mums Dievs dod šo iespēju, šo žēlastību pasludināt citiem. Atceros, ka pāvests Jānis Pāvils II sacīja, ka visskaistākais uzdevums, kas varbūt cilvēkam, ir mācīt bērniem ticību. Protams, tas ir saistīts ar ģimeni, tas ir saistīts, protams, arī ar draudzi. Dažreiz esmu mazliet brīnos, kāpēc mums, tas nav pārmetums, bet tas ir mans izbrīns. Mums ir tik maz katehētu, kas gribētu strādāt ar bērniem. Jo to pāvests saka, tas ir visskaistākais ielikt bērnam ticības pamatus. Mācīt viņu ticēt. Mēs pāršķiram nākošo lapas pusi. Mums, 52. lapas pusē, ir jāapstājās pie 5 punktiem. Es pieskaršos tikai dažiem no viņiem, bet viņi ir ļoti sistemātiski sakārtoti. Un pirmais punkts, mēs liecinām par Kristu ar klātbūtni. Un nāk prātā ir runā par klātbūtni, kāds notikums no Svētās Terēzes no bērna Jēzus dzīves. Viņa saka, ka mums ir jābūt mīlestības radiatoriem. Es nezinu, vai ziniet, kā radiatori darbojas, bet ziniet, ka pagājušajā lekcijā bija arī uzsvērts, Indulis sacīja, tās ūdens plūsmas caurteces nav, tad patiesībā nu siltu marinā. Un Svētā Terēze no bērna Jēzus sacīja, tiešām es vēlos būt mīlestības, tā var teikt, vieta, kas šo mīlestību izstaro. Un dažreiz varbūt pilnīgi nerunājot, neko nesakot, bet ar savu dzīvesveidu, savu attieksmi, savām izvēlēm. Un jums tur ir pieminēta svēto rakstu vieta no kalna svētībām. Jūs ziniet, Mateja evaņģēlijā tas ir Jēzus mācības, viņas prediķošanas kopsavilkums. Ļoti svarīga vieta svētajos rakstos, Mateja 5. Nodaļa, kur viņš tad pasludina svētības, 8 svētības. Un tulīt mazliet tālāk, kad šīs svētības ir svinīgi pasludinātas, viņš saka kaut ko ļoti svarīgu. Viņš saka, jūs esiet zemes sāls, jūs esat pasaules gaisma. Jānis ir šeit, mēs iemācīsimies šo dziesmiņu, bet tas ir kaut kas ļoti, ļoti svarīgs un būtisks, jo tāda ir baznīca. Pirmkārt, tā ir redzama, un Kristus teiks, ka šo gaismu nevar apslēpt, ka tā spīd, tā nav jāliek pagultē. Kristietību nevar dzīvot kaut kur, ja tā var teikt, apslāpēti, nedodot ārēju liecību. Mēs to redzam jau pirmajos gadsimtos, kad kristieši tika vajāti. Kad pirmajiem kristiešiem, ja tā var teikt, piedāvā kļūt par kristiešiem savu kristību, bija jāiet noteikts laika posms, sagatavošanās laiks, un viņiem arī patiesībā uzdeva šo jautājumu, vai tu esi gatavs mirt par Kristu, vai tu esi gatavs dot augstāko liecību, atdodot savu dzīvību. Bet Kristus arī saka, jūs esiet pasaules gaisma, jūs esiet zemes sāls. Un tā ir otra ļoti būtiska baznīcas īpašība. Un ja tā ir baznīcas īpašība, tā ir arī mūsu īpašība. Mēs esam aicināti nemitīgi, ja tā var teikt, iekšēji kļūt stipri garā. Nevienmēr tas būs ārēji redzams, ja mēs lasīsim Dievu vārdu, ja mēs lūksimies, ja mēs sevi svēt darīsim. Mēs, ja tā var teikt, šo evaņģēlija vēsti, šo sāli padaram par savas dzīves būtību. Mēs tā nevaram iztikt, mēs
ja tā var teikt, pārtiekam no tā, un šī sāle, šī vēsts mūs pārveido. Tikai uzsvērts, ka evaņģēļu vēsts ir patiesība, un cilvēks ir saskarsmē ar patiesību, tā viņu pārveido, tā viņu izmaina. Ja kā divi cilvēki, viņi dzīvo kopā, mīlestībā, ja viņiem ir, ja tā var teikt, tiešām šī derības zīme, agri vai vēl viņi kļūst arvien līdzīgāki. Viņi sāk līdzīgi domāt, rīkoties, un tieši tāpat kristietis tiek no Kristus žēlastības spēka pārveidots. Un tas patiešām ir tas, kam baznīca tic. Jums šeit ir arī atsaucis uz Pētera vēstuli. Ja arī kādi netic vārdam, tie bez runām tiek pārliecināti savas sievas dzīves veida dēļ, kad viņi redzēs jūsu šķīsto dzīvošanu bībā. Dažreiz ir tāds jautājums, man kā garīdziniekam to bieži jautā, vai, piemēram, katolis, nav puisis, meitene, var aprecēties ar tādu, kas nav no šīs konfesijas, vai kas varbūt ir pilnīgi no citas reliģijas, vai arī vispār ir nekristietis. Var vai nevar? Var. Balstoties tieši uz šiem vārdiem, baznīca tic, ka Dieva mīlestības spēks var būt tik liels, ka tas arī otram cilvēkam, tā var teikt, ļauj piedzimt. Ļauj viņam piedzimt patiesībai, dzemdināt patiesībai. Un tad, redziet, baznīca uzticās cilvēku mīlestībai, bet īpaši veidā viņa vēlas arī dot savu žēlastību un svētību. Un tādu piemēru baznīca dzīvē ir ļoti daudz. Es ir dzirdējuši par Augustīnu. Augustīna māte Monika bija aprecējusies ar savu vīru, kas atgriezās burtiski pēdējās dzīves, ja nemaldos, mēnešos. Viņas dēls, Augustīns, arī nebija nekāds sākumā eņģelis pusaužu gados, bet viņa izlūdzeņa atgriešanos. Mātes mīlestības spēks, kā Ambrozijas saka, mātes asaras nekad nevar būt Dievam vienaldzīgas, un tās panāca savu. Viņas dēls ir baznīcas mācītājs, un arī vīrs, kas bija romiešu ierēdnis, pieņēma Kristu. Tad ar šo klātbūtni mēs esam aicināti apliecināt, un mēs esam aicināti būt par pasaules gaismu un zemes sāli. Jāni, kur piesimies vienu dziesmu. Jūs esiet pasaules gaisma, jūs esiet zemes